Re, viss ēters ir te! Jā, bet Krievija pastiprinās militāro agresiju Donbasā un Kremļa mērķis ir atgūt kontroli par Ukrainu. Tā uzskata Ukrainas politologs Dmitro Levus. Jā, intervijā Latvijas televīzijā kolēģim Gintam Amoliņam Kijevā viņš arī neizslēdz iespēju, ka Krievija varētu izšķirties par triecienu galvaspilsētai Kijevai, kā brīdinājušas ASV. Izslēgt nevar neko, vienkārša iemesla dēļ. 2014. Gadā Krievija salauza pasaules drošības kārtību. Kuram gan pirms 2014. Gada ienākt prātā, ka ANO drošības padomes pastāvīgā dalība valsts var ņemt un īstenot operāciju, ar kuru okupē daļu Ukrainas teritorijas, Krimu pēc tam sakt karu Donbasā. Tomēr tas notika. Tādēļ dabiski, ka to izslēgt nevar. Vienlaikus ir arī Ukrainas aplēses par to, cik tālu ir aizgājusi karaspēka izvēršana, cik gatava ir Krievija, un ir Ukrainas gatavība stāties pretīm, un nevis ar kādām partizānu vienībām, bet valsts līmenī. Kādi būtu Krievijas mērķi, ja tiešām tiktu sarīkots plašs uzbrukums? Krievijas un tās vadības vispārējais mērķis ir Ukrainas atgriešana savā orbītā un pilnīga kontrola, varbūt ar minimālu suverenitātes imitāciju. Ukrainas un Ukraiņu atgriešana Krievu pusē, lai šeit atkal iedibinātu šīs noziedzīgās ideoloģijas kundzību. Ukrainai ir arī īpaša nozīme no ideoloģiskā skata punkta, jo viņi neatzīst Ukrainas kā atsevišķu tautu, un ar Ukrainu vispār sāks Krievijas impēriskais mīts, tādēļ daudzajādā ziņā šī lieta ir arī irracionāla. Krievijai iebrūkot Ukrainā, sekas būtu pašai Maskavai, vai tas būtu racionāli? Domāju, tajā nav racionalitātes. Par to liecina visas Putina un Kremļa darbības kopš pērnā gada aprīļa. Bez mēģinājumiem iegūt kontroli par Ukrainu, tas ir arī sapnis par atgriešanos pie bipolāras pasaules. Ar to skaidrojums arī irracionāls un ultimatīvas prasības pret NATO un ASV. Domāju, ka redzēsim mēģinājumu Ukrainu piespiest piekrist uz Minskas trešo vienošanos ar neizdevīgiem nosacījumiem. Skaidrs, ka Krievija pastiprinās konfliktu Donbasā, kas attiecas uz tālāku teritoriju. Reālā agresija pret Ukrainu, šis jautājums vēl ir atklāts.